Okej. Pjesak Marija Pekla dalje. Evo. Pjek to dalje pjesak, Marija. Evo. Ks. Pjek to dalje, Marija. Evo, kaj će? Pjesak od pjek to dalje, Marija. Evo dajn, pjesak mi pjekta dalje, Mario. Srećna, super, Mario, pjekta dalje. Unter Beidzot. Turpinajem Super Mario. Ja, no, je stal, begam. No? Ja, tu sme nám dávzen dzivivam. Ja? Je jeme tát. Vy je nát. Ok, tá. Tu player. Koje sa 5 dziviv? Kas? Koje sa 5 dziviv? Cik to je? 24. O, majte! Man patīk sprākt. Patīk sprākt? Nost. Šī bija tā pretīgā biļa. Es šito neatceros pat. Tu tālāk būs pie tā tārpa. Es tu tārpa atceros, neatceros tās būdiņas. Kas tev 26 dzīvības? Ha! Es neesmu dabūt. Nē, es teicu, ka tev dabūt būs man kaut kas skatāks. Tāpēc esmu padirsījis. Pag, Dievs, un jau staigi. Kā? Fuck! Tu negrūd mani. Es negrūšu tev. Brūd mani. Es visu biju pārdomāt. Šeit! Nē, es to negribēju. Labi, skrienam. Oh, shit. Kas man notika? Fuck! Labi. Tas bija okej. Es vēl plakojos ar. Pagad, labi, tad... Tu bremzē mani! Ko? Tu gribēji pavērāku? Jā. Jo te būs. Ir, redzi? Točs? Točs, jā. Fuck! Tagad jā, šo kurpēc kārtīgi. Tu nav figā! Nē! Nē! Fuck! Tu savu... Es nezinu, ka viņa kustās. Viņa nekustējās, tā kā es nolaidos. Shit! Būt tik labi to izadīt. Shit. Nē, izēdītēšu. Tas bija pārāk šeit. Checkpoints, Sēd mūs. Vismaz man šis te. Man arī. Pārējais vietās nekā nebūs. Jup. Tagad es iešu priekš, dēļ. Šip. Es nezināju, ka tā... Tu laid man! Priek! Ej, divs! Laid man! Nā, māja tu tāds! Es tev izglābšu! Kā tu man izglāb? Tagad... Pagad vienkārši nekusties! Ej, tur es priekšu! Ko dari? Es tev nezināju! Šitā vajag arī! Kā vajag arī? Uz to priekšu jālēc šķiet, redzi? Viņš kust? Nenāks! Holy shit! Pa diviem metriem, jā, pa diviem metriem zai bijis. Savāc to! Nē! Es tik nē. Ko nē? Ko? Es ziedoju sevi! Atstāj man kaut ko!
bļaļ! Es šis nevarēju tur izvēlēties, ko? Es zinu. Bet es neesmu oh! es tā nedarīju, bļaļ! Ko tu tur dari, bļaļ? Tu esi mēģinies varīties no tā okay. sūda! Tu labāk nezaudē, dai? Ja es esmu zaudējis. Pagaidām ir atdzīvoties! Nu domāju, Jansi! Tagad tu izbaldi to vietu. Labi ir, bļaļ, smāk. Fuck! Tu ko tu stresu vispār, tu ir 54 dzīvības? Es varbūt negribu nevienu reizi zaudēt. Shit! Nemirst, ej, tis nemirst, nemirst, nemirst. Skirs. Nemirst. Vārši tu. Nē. Es arī, ne? Fuck. Nu, tādēļ es nedaru tā. Shit. Ko lai dar tagad? Woo! Tas ir kas? Secrets? Nu, nē, tas vienkārši ir... Jā. Nu, kā nevar ir secrets? Secrets. Tas ir secrets. Nē. Fuck. Nē, jā. Nu, paļ. Te viss ir normāli. Laiks. Shit. Tas ir normāli. Nu, tās nav sekundes, tās iet ātrāk, kas raukšēja. O, vēl vien manēja! Vēl apakšā bija. Nu, tu varēji savāk. Nu, es nevarēju augšā tikt. Tas bija labs. Tas bija izdevies. Tas viss bija ļoti pārdomāt, mēs tā speciāli dzīvām. Es arī gribēju teikt, lai neviens nedomā tā, ka tu nejauši, zini? Nu nejauši, ko tā, tu kaut ko nejauši? Nē, nejauši, nu. Nejauši var zaudēt, bet neuzvarēt. Nu jā, nu. Ok. Tas jās mainās, mums nevien tik tevis mainās. Vai, no otras puses? Kurās? Nē, viņš ir iespēc. Nē. Aha. Kur ies? Tev pirmā puses, tu izvēlies. Pareizi izvēl. Ko tagad? Ko tagad neko? Bet tā padās vēl purbūs jāsit. Tu varēs atpireizi. Nu, un tā padās viņu būtu jāsit. Pauši. Pukuj. Kas gan tev var tik grūts būt? Diezgan daudz nekas. O, tas viņš staigā tas puķis. Pagaidu zaudēju no dzīvi, nezaudēju. Tu zaudēji? Zaudēju, jā? Jā. Nu, tas ir... Oh, ies, te ir pireiz. Pēc ne. Pēc pirmās pils varēsim iesaivot. Un šis mums tāds ļoti labs sanāk. Ja tas ir tas. Taigi, tas mums īstenībā. Ir jautājums zīmes, vai normāli sanāk, vai ne? Pēc, lai nezaudētu. Nu, es domāju, ka šeit ne. Stūros parasti nav. O, kaut ko dabūjām parasti. Ar šo jau ir labi, šis jau ir jau labi. A! Nu? Nu, vismaz kaut kas. Vismaz. Tas ir tik daudz lidojošie, bļē, nu? Nu, īstenā mums jau ir tik daudz pavērāk priekš beigām, sakrāt. Jā, bet... Jo mēs jau... Tas, vai cik daudz nebūtu, nebūs pietiekoši. Vai... Tā varētu būt. Tur tālāk, tur tas tilts augšā, ka labēs tur, jo tur būs, nezinu, pakaļā. Es neatceros. Fuck! O, es sadusmoju to tā. Es nezināju, ka tā varētu notikt. Pasties. Kur tā sēdā aizgāja? Tiek vidē. Tu var te tikt? Nevar. Šeit. Tagad, es viņu dabūšu. Kā tu viņu dabūs? Es nezinu. Ejam. Es viņu dabūs jaunu. Viņš izskatīt cāvu olu. Šeit.
Es nedaudz sabusi. Tu atstāji manēm, viņš vēl gan skatās, viņš vēl gan ir trubā, bet skatās, vai es zaudēšu, bļaļ. Vai tu apšā liels sāpes? Nu, ģemes vēl pavērā. Danki. Bullshit! AAAAAAA! Kas man tur redzēja? Ko viņš dara? Es biju neiebraucu. Viņš tev samīdīt varbūt tās. Bet tad... Es neatceros šitā vietu. Varbūt mēs pa otru pusi gājām tad. Ā, pa viņu ir jālas. Kies? Es sapratu. Jā. Nē. Stulēts līdži iemācies. Šit. Fuck! Tu zini, tu čia jālec! Fuck! Tu kas pa chuj! Tu kaut kas būs, tu kaut kas būs! O, nē! O, nē, nē! Tev vajadzēja otru. Nē, man vajadzēja šito, tā. Vajadzēja, vēl tev viņš tik ātri pazudīs. Kuram tev viņš būtu pazudis? Man nebūtu pazudis, man būtu bijis tas. Jā? Jā. Tiešām esi pārliecināts? Diezgan. Kāds esi? Atrāk nākuj! Tā jālac ir slikta iem uz galvas, nevis man. Aidies te, aidies te, aidies te, aidies te, tarp nāk. Nē! Čekmanis nebija, ne? Bija. Bija? Bija. Es ceru, ka bija. Es nospraugu, man liekas. Fuck! O, pirmais kantiņo! Šaizi. Šo vietu uzlikš lūpā kas 10 reizes. Maita! Lai visi zina. Nu, bet tu jau esi Mario, zini? Jā, jā. Stārs. Līdži jūs. Tu mans brālis. Tiet runa no Mario brāļiem, nevis par Mario. Mario. Mario, Mario. Beidis! To nedara, bļā. Kāpēc es tur netiku? O, varoņš, dēļ. Ej, dirst. Ko? Pa neredzēt. Ko? Ko? Nice! Jā. Karaki. Cipu visu to sūdiet lejā? So paldošu. Paturēt, nevajadzētu paturēt rokās, man būs. Labi, nebūs nekāds mēzlis. Tas X pārņu vienkārši pidēja. Jā. Help me! Tas X pārņu toču pidēja, ir priekšu. Pagaidz. Tu tās trigais viņam būs un... Samīzās. Skatīsiet, tad. Redzēj, kā tev aptikarēja. Pakšu, kad atrastās. Tas bija nice. Džiri? Ā, nu jā. Klasiskā melodija. Pratkom jau dzirdēšu. What are you for you? Not for me. Ej, dirst. Nē, mūsu popijas nevis to puķi jau noslēm. Tālāk. Tas... Stils, kas raukšā, tas ir... Tas ir sūdīgs. Slikts stiltiņš, slikts. Šī vieta nebūs patīkama. Vai? Es maniem matemātiskajiem aprēķiniem. Fucking trau. Nezinu kā tu, bet es dabūju savu puķi. Tāds vainīgs. Fuck! Pa kā es augšā var tikt? Mirs. Kā es augšā var? Ā.
Ko es varu... Tu mani... Nē, es... Ā. Vienkārši uzrados neīstajā vietā. Oh. Ej, es... Fuck! Ā, tur jāiet. Ā! Man bija tā viss, kas tad notiek. Ā, nē, nē, nē! Fuck! Puķa! Ej, dirzā! Sūc! Vai ne? Viņš slīdas, Mario, pasies! O, nu nē! Tas ir labi, tas ir vēl labi, tas ir jūsu mās. Bet man liekas, bet būtu dabūjuši kaut ko krūtāk, ja kāds būtu savās čekojumi. Še? Ņem to figu. Nu, kur tas viņu ņemšu? Es nezinu, es viņu nevaru. Nevaru pats jau. Fuck! Set me. Fuck! Ne... Nē! Nē, kāds jau burbu vajadzēja! Refleks. Refleks, nē, es speciāli domāju, nē. Nu, nekrāts negāja uz leju, es domāju, ka... Gāja viņš te uz leju! Negāja! Gāja! Tu būtu ļāda, būtu kritis, viņš būtu gājis. Nu, pavīgi, mums bija čekpats, mēs nezaudējām dzīvi. Nu, labi, labi. Jā. Nu, labi, daudz nav zaudēts. Es vēl esi dzīves? Labi, es viens. Tāpēc tu. Ko man tu dari? Tā ir burbulu vienkārši. Jā, jā. Līdzi. Vai nesprākst? Nu, tā tik nav grūti tev. Nu, nav grūti, jā. Redz, kas notiek. Tā jau ir tev problēma. Nu, man problēma, jā. Daudiesim, tad beigās ar brīdi. Bet tev jau refleksiem. Kas, kā tur tikt? Fuck! Burbuls bīstams, kāds maziņš. Jā, pareizi stadmars. Tas liek raud! Fuck! Mēs maziņi. Tas gan. Nav secret. Nav. Oh, shit. Oh, shit. Mēģinam zaudēt. Ne reizē. Vienu reizi ir? Tad svā pusē davai. Davai. Ok. Oh. Es palieku šeit, ā, man jau ir tā jāpēc prezītā padāsarā. Op! Fuck! Jā, tas jums galas. Lec uz galas! Fuck, es mēģinu! Oh! Šās ir tās. Shit. Shit, shit, shit. Jā, šitā nebija patīkama pils. Nebija gan. Viss strādā. Jā. Vajag čekingu uztaisīt arī esmu taisa, bet 40 minūšu video, tad negribas pēc tam spēlēt no jauna. O, jā. O, šī ir ļoti nepatīkama istabiņa. Jā? Es mums pa vienam čīsta. Aizmirs kā būs pa diviem, bet pa vienam. Ir divi varianti, varbūt. Vai cieši mak, vai nepatīk mak. Zināt. Man dzīves veiksmi būs sūdīgāk. Uuuu! Jep. Un nākamā vēl sūdīgāk būs. Spokojās. Sākums jau forši žinās. Aha, redzi, redzi. Jā, tā taisnība jau sāk čakarēt. Pagaidu zvēju, nāc te. Nāc te augšā. Davai, ka šās ir galsma. Ok. Nu, un? Un? Pagīvs kaut kur esi. Man tas izskatās, tas normāls secret.
tu notiek kurie TikTok šo? Tu pa vienam tu nevarētu tikt, ja vienīgs nav lidojušais. Nu jā. O, šī te sākties sūdni tīvi. Pareizi, šito atceros. Tu ļāmet viņu nost, jo viņš nekustēsies tu uz priekšu. Un tur tās bumbas krīt, atceries viņas sprāga. Uz otru pusi mēģi, bļēj. Nu, es uz viņiem gribēju uzmēt. Nu, bet moši, ka es tur stāvu. Nu, pats vainies. Un tur tās maz... Aaaa, nē, es kaut ko labi padirsi. Šit. Tas ir mazies ūdiņas. Viņi tev līka klāt. Jā, jā, es zinu. Un viņi maitas. Viņi otra arī. Viņi otra arī. Es, bļēj! Būtu, mēs varējām atstāt, lai viņš stāv. Ā, jā, čīsta, bļēj! Fuck! Nu, kāpēc paņēmi? Da... Ko? Ņem! Ņem, varēju! Nē, nu. Ā, šitā slovā vieta, bļēj! Tu tā lielā puķa būs vēl tur tālāk. O, paks, šie stulbi. Bet man šaimies. Tas ir mēs. Un tev nav nekā? Nesu liels mēs. Nu, un vairāk nesu. Davai, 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 puķiem. Atsies to atstājam, jā? Davai. Tu esi man ģeniāli domari. Pa vienam tu neko nevar atstāt, jo pie vienam tev bija. Tu sasaldē viņu, ne? Bēj, es viņu nošauču. Jā? Ā, pareizi. Bļē, īsimā viegli. Es domāju, ka būs daudz sūdīgāk. Braucam. Ko? Wow, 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 wow! Uz dēt? Kas? O! Nu tā izdēties! Labi. Rītī, labs tas bija. Man tā puķi gan viss uzlēts. Tā puķi kustās! Kā? Oh! Ups! Nē! Puķi! Tā tu puķi vēl bija. Bet tā bija tā. Slēdzgabals bija pa virsa. Pēc jēram pašās beigās kaut ko tādu. Pagaidi. Jaudi jāgi jau baigā, vai ne? Nē, es nevarēju. Nekas man ir punkti? Jā. Nu, kā tad tie punkti vajadzīgi, nezinu. Tu nevarējis galvas uzlikt īstenībā. Tad tur viens lecot. Tu šķi kā man dzīvības, man tad dzīvības nevajag. Tad man aizēja augšā tīk. Jā. Bet es jau tik par sevi domāju. Tā, jā. Jā, tie ir jautājums. Ir kaut kādam sīkstam jābūt tā puškā. Ja tas... Nu, būtu uzmeties, mēs varēja ar to istabiņu. Nā, tas randomā. Viņš tagad neaizslēdās speciāli. Tas ir randomā. Jā. Viņš vienkārši nepaveicās. Jā, es sapratu. Nu, nekas. Pagājušreiz mums arī likās, ka būs trāka, bet bija diezgan... Diezgan okay. Jā. Bet šis ir tālāk. Šis ir daudz tālāk. Mēs tūkiem. O, man nepatīk kaut kā. Man neliekas, ka būs... Vai, šai tālāk. Es tevi gaismu atstāt, vai ne? Man liekas, tās nav īstās durvis. Man atā liekas. Un zabām pusēm durši nevar iet, vai ne? Labi, es iet. Es tur smākies. O! Labs. Vai, es to sūdu varu nogalni? Nē. Ok. Nu? Nu ko, nu vajag uz priekšu? Ā, paļi, tev arī? Kas man ir? Man likās, ka tev nav puķi. Man ir puķi. Iekšu. Aha, jāsam. Šeit? Jā. Protams. Tur? Nāc te. Tu nav tik tā gaisa, vai? Es nezinu, es arī dabūju. Nu, mēs iešu durvīs.
Nemēc pogam ar gaisu un tādu nogalināšanu. Nu, ot, no sākuma. Tas nav no sākuma? Tas ir no sākuma. Tas nav no sākuma. Jā. Tas kas? Fakiem lejā. Lejā. Jā. Jā, lejā. Labi. Koks cits. Koks cits ir labi. Tiet kā to baļu vajadzētu to gais. Nu, vispār jau vajag. Tāds. Eju, arī mani. A, nu jau šī lieta mums īsti nevajag. Jā, jā, tāpēc arī teicu. A. Šis arī nebija tas durvis. Lai, lai tā būtu vienkārši to tur. Iespējams? Jā. Uiii! Pirmās, man liekas, bija īstās. Pirmās, kur īsti nebija pirmās īstās? Pēc tam tur bija vēl durvis. Nu, cik tu, ja mēs visi viņus mēģinājām atvērt? Nē. Un otrs pēc nevar iet? Noteikti secrets. No. Dīvaini. Šitās tik visi bija secrets. Labi, ejam uz priekšu. Šitās nebija, ja? Šitās nē. Tā, pagi. Es saukšā pie tām, tās ar nebija. Pagi. Tad mums iet pa kreisi. Kas tu bija? Ah, nu viss tur nebija. Sūls vēlēs. Davai, nāc. Reku šitās. Lik. Ne, tur neej! Jā, jā, es sapratu. Tā nebija īstās. Nebija? Nē. Fuck. Fuck? Tu laikam toči, tas nebija īstās. Davai, tad ejam tajās. Fuck, jā. Tad es zinu, kurās ir. Tu pa vidu. Jā, jā, jā. Getting real pissed off at this. Vai tā būs kāds? Ej, tu dirs! Nē, taču. Nē, nē, tur viss kārtībā. Es vēl bultiņu rādu. Tur bija uz apkaļ. Te vēl ir lejā. Iesis manējās. Es to, kur aizgāju, nu tur. Tā nē. Nu, vismaz kaut kas jauns. Man liekas. Viss nomiru, bļē. Fuck! Tu puķi vēl nebija? Ā, nē. Tu viņu paģi. Pulsāts. Nāc šķiet, bļē. Gaisma, ā, gaisma ir kaut kāda. Nemāk tikt sturiem. Nekas, es iegaidu visu. Jā, bet tas nav... Ooooooo! Pag, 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 pag! Es ausitu... Divu asklu! Ausitu augstākajā punktā ausitu. Nu, labi. Dabu tu otrs koku te. Vai tu viņam paliks pāri. Tu jau netiks augšā, zini. Karš lec virsā sāk kubī. Es nevarēju augstāk. Nu, es tu vienkārši par to figu nebija jāsit. Bija. Pēc. Nu, varēja arī nesist. Tā. Mums ir jāiet. Augšā. Lai jā? Nu jā, šeit. Nu tas ir augšā, jā. Uz kalna. Brīvēs kritēks. Bogais kalns, ne, bļēt, es teikšu. Vairāk viss tās nenās pēc kraujas. Te būs lidošais, te būs lidošais. Pareizi. Ceru skabiem. Izskats, ka tu nedabūji neko? Man dabūji. Nē! Nebaidies, es nevaru zaudēt. Skaidrs. Vai.
Gribēju lai jau tā vēl burtiņi. Esmu tikšēji. Vēl! Tu atņēmi man pideris tāds! Piderās! Ko, man te vajadzētu? Man ir jākams skrēj! Man labi! Tev ir labi, jā, es zinu! Pinks? Jā, lai jāk pau! Jā! Jā, es vēl to pau! Zini, kā tur tiks nomet man to tur? Es to parādīju! Jā! Šās! To ir! Darīt man nav to! Labi, labi. Kamēr tu zaudēsi, es uvinnēšu. Ej, pa malā, malā, malā! Paldies. Sukuls, tāds vienkārši dēļ. Tu esi neciešams spēlētājs. Es zinu. Tu esi čītais un zaglis. Sukku dabūji. Dabūji gan jā. Tā ir otrā jākāsts, kur mēs varam trešo vēl dabūt. Evo. Ko? Likās, ka es paliku vienas nekur, ja ne. Tu vari mierīgi aizlidot, jā. Ej, tu labi pekānam. Bet ir iešauj, tas tur savu, ne? Stāvā, tu notiek. Es ceru, kaut kas notiek. O. Man arī kaut kas rokās, ne? Es domāju, zinu, ko... OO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 O
Ko to varē, blēd? Tu to nevarēji paredzēt, tur bija jāzina bija. Totāli nevarēji paredzēt. Bija grīgi listā viņa. 100 punktus dabūju! Tieši ko es tur varēju izdarīt? Tu varēji tik daugšā dzīvi dabūt. Kā? Ā, nevarēji tev nevarēji. No turienes tik nevarēji. Nu kāds man likās, ka tur bija tas vispār lidojušais tās cepkuris? Man arī tā likās, ka bija jābūt. Man ne? Žēl, ka nebija. Žēl gan. Tāks, mēs varam iet te, bet mēs iesim te. Man ne? Jā. Ha. Easy. Tas bija tevi būt grūts. O, man cik dzīves iet uz augšu lēnam. Pa vienu pagājušas reizes un ievēroju, bet... O, es domāju, tu sasaldēji. Ā, viņš jūs sasaldēji. O, atceros. Ko tu pīsies, bet? Fuck, nezaldē. Es nezaldēšu. Paldies! Tas bija tas. Asshole! Fuck! Vādēvs to lidojuši. Tu neko tālu pietis. Tas ir čīsta. Nā, aha. Bet kā? Tu gribēji purpuls piesi, bet... Gadrīz. Labs. Šeit! Neiemācījies? Ko? Tev mamma neiemācīja? Bļaģi! Neko, viss kārtībā. Viss ir vislabākajā kārtībā. Es iepļauju kā to sasiet. Ai! Kies? Stāsiet, bič. Viņš droši vien uz to tur princis trenējās. Iepļauju kā to. Tu!
Tas bija tik sāpīgi. Kāds tieši, ka nedabūja? Var redzēt to, ka viņi nokrita. Tie zaļie mēsli tik neparedz. Dzami! Boss, mums ir izredzes pamatīgas. Kādas izredzes? Tāds man ir pavērbs. Man nav. Ko es nevaru izdarīt neko. Fuck, es šo to nevaru izdarīt tas saldējumā. Aparāti. Fuck! Nē. Šitas nebija patīkam. Galīgi. Šit. Es aizmirsu, ka šeit nav tik īsti, bet šis totāli nebija patīkam. Mūs! Vai arī esi mūku? Man šis riņķiet. Fuck, es cerēju nokristu! Tāds cerības. Fuck, viņš iešau man! Spiders. Ko suns skrien pakaļ? No shit! Ja kas tā par sugu ir? Pasaka no to. Nezinu. Fuck you. Nekūpst tev nekas. Nu, mēs izgājām pili. Un man palika divas dzīvības. Varbūt, bet tu vēl vienreiz jau zaudēji, tā kā. Jā, es zinu. Tu vairs kauntot nevari. Īsti. Bet tu negribu vēl vienreiz zaudēt. Nespīd. Spīd. Nespīd čista. Nē, vēl iespēja. Op, tagad tik nebūs kuģis atkal. Mēs ko nē. O, nē. Ar šo istabiņu ir tā, ka es zinu, kādiem apstākļiem jānotiek, bet tur tas lielgabals, kas tev var aizšaut uz pēdējo istabiņu. Tā kā vai nu būs tā, ka mēs iziesim šo un nākamo, un tad pēdējo, vai šo, un tad jau būs jau pēdējā. Tieši tā. Tā kā, ja patīk var spiest laiku, nepatīk var spiest dislaiku. Dalīties var. Tad jau līdz nākamajai daļai. Sestai.